Re, viss ēters ir te! Bet Daugavpils lokomotīvu remonta rūpnīca, kurai liels noiet tirgus ir Ukraina, kara dēļ varētu būt spiest atlaist aptuveni pusi darbinieku. Tā norāda uzņēmuma padomes priekšsēdētāja Anastasija Udālova. Pēc palīdzības rūpnīca vēršasies valsts iestādēs, kas sola gatavot atbalsta pasākumus krīzes skartiem uzņēmumiem. Latvijas investīciju attīstības aģentūra norāda, ka kopumā kara un sankciju dēļ aģentūrā līdz šim vērsušies 135 uzņēmumi. Plašāk stāst Māris Klūga. Daugavpils lokomotīvju remonta rūpnīca algo vairāk nekā 600 darbiniekus. Puse no viņiem drīzumā darbu varētu zaudēt, norāda uzņēmuma padomes priekšsēdētāja Anastasija Udālova. Viņa kā arī ietekmi uz rūpnīcu sauc par katastrofālu, jo Ukraina bijusi uzņēmumam ļoti nozīmīgs tirgus. Ukrainas uzņēmums mums ir parādā 9 miljonus eiro. Viņiem ir nauda, bet viņi nevar veikt mums pārskaitījumu, jo visas finanšu darbības ir liektas Ukrainas teritorijā dēļ kara un pārskaitīt naudu ārpus Ukrainas uzņēmumiem nav iespējas. Lūgums pēc palīdzības Daugavpils lokomotīvju remonta rūpnīca nosūtījusi ministru kabinetam un citām iestādēm, aicinot piešķirt eksporta garantijas. Nākošo divu nedēļu laikā, ja nekas netiek darīts, mēs atlaižam 300 darbiniekus. Un ja nekas arī turpmāk nebūs darīts, tad, diemžēl, rūpnīca būs jākonservē un jāvarciet. Palīdzību valstī lūdzis arī zāļu ražotājs Olain Farm. Krievija un Baltkrievija ir nozīmīgs tirgus Latvijā ražotiem medikamentiem. Olain Farm komentē situāciju pagaidām atsaka, taču palīdzības lūkšanu nenoliec. Ekonomists Pēteris Strautiņš norāda, kaut gan medikamentus tirgot Krievijā nav aizliegts, sankcijas eksporta ietekmēs tik un tā. Vispārējās finanšu sektora sankcijas tās ietekmē iespēja veikt maksājumus. Un arī tas var ļoti, ļoti nopietni ietekmēt eksporta un importa operācijas. Vienlaikus ir skaidrs, ka Krievijas iedzīvotāju pirktspēja krasi samazinājusies. Latvijas investīciju un attīstības aģentūra norāda, ka kopumā saistībā ar karu un sankciju ietekmi aģentūrā vērsušies 135 uzņēmumi. Šobrīd iestādes gatavo atbalsta pasākums, tajā skaitā palīdzību gan jaunu eksporta, gan izēvielu importa tirgu meklēšanā, automfinansētas kredītu garantijas un aizdevumus, kā arī iespēju atlikt nodokļu nomaksu. Ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs norāda, ka rīt notiks sanāksme par programmu kritērijiem. Viņš piebilst, ka Krievijas tirgus jau ilgstoši bijis riskants. Sadarbība no 2014. Gada ir pakāpeniski samazinājusies, un es teiktu, ka uzņēmumiem arī šajos apstākļos bija jārēķinās ar to, kur viņi strādā, bet no mūsu puses ir tiešām arī palīdzīga roka jāpieliek, lai spētu šos uzņēmumus pārvirzīt uz tirgiem, kur tā situācija ir drošāk. Pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā finanšu ministrija uz pusi samazinājusi šī gada izaugsmes prognozi. Ja iepriekš ministrija Latvijas IKP pieauguma lēsa 4% apmērā, tagad aprēķina liecinot, ka IKP varētu augt par 2,1%. Māris Klūga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.